iznāk tā, ka Izraela šobrīd ir ļoti nozīmīgi, nu, un patiesībā ASV arī lielā mērā ir zaudējusi šajā informatīvajā karā. Jo, ja man jāteic, nu, es ne tā ļoti intensīvi sekoju notikumiem, bet tik daudz bojā gājuši palestīniešu bērnu savā Facebook lentē, kā es redzu pēdējās dienās, es godīgi sakot, nu, nekad nepieminu, ka es būtu tāds redzējis. Un tad mēs varam iedomāties, ka šobrīd šis stāsts par to, cik smagi cieš palestīnieši Izraels raķešu triecienu rezultātā. Nu, tas ir arī tas, kas ietekmē šo visu pasaules, teiksim tā, sabiedrisko domu, un viņiem tas ir izdevies labāk, nekā tas izdodas Izraelai, paskaidrojot savas tiesības. Nenoliedzami iemesli gan ir daudzi un dažādi, un vienlaiks, protams, ka ir tomēr arī svarīgi saprast, ka, protams, ka palestīnieši cieši un iet bojā. Tieši tāpat, kā tad, kad, nezinu, tad, kad Rietumu otrajā pasaules karā cīnījās ar Vāciju, gāja bojā mierīgie Vācijas iedzīvotāji, to starp tie, kas varbūt bija absolūti pret. Ja? Tāpat, ja Ukraina aizstāvās, atcerties, bija uzbrukums Krimas tiltam, un tur bija kaut kāda mašīna ar nu, cik varēja saprast, visparastāko krievu ģimeni. Ja mēs tā gribam, mēs varam visu pārspēlēt otrādāk. Un, protams, tai pusē tas ir izdevies. Pie tam, nenoliedzot, ka tur vajadzētu būt daudziem upuriem, nepārprotam, it sevišķi tad, kad notiek gaisa triecieni dienviddaļai, uz kur Izraela arī pat teica viņiem glābties tiem palestīniešiem. Ja? Vienlaikus ir tā, ka Izraels pusē informācija ir pārbaudīta un pārbaudāma burtiski līdz katrai galviņai. Palestīniešu pusē vienalga, kas notiek, tas cipars ir tas, ko izsniedz Hamas veselības ministrija. Tad mēs kā sakam Gazas veselības ministrija, tas ir Hamas veselības ministrija, jo Hamas tur savās rokās oficiālo pārvaldu Gazā. Tas ir Hamas ministru kabinets. Ja? Respektīvi, mēs nevaram atdalīt palestīniešus no Hamas, tas, par ko tiek nepārtraukti runāts, ka mums jārunā par mieru. Nu, tā. Palestīnieši nav Hamas, bet Hamas pārstāv lielu daļu palestīniešu, teiksim tā. Un tātad ir divas galvenās teritorijas, ir vēl Autrum Jeruzalem, bet tas ir cits tās, bet tātad ir divas galvenās teritorijas, Rietumkrasts, kurā ir Fatha, palestīniešu pašpārvalde ar Mahmūdu Abbasu kā prezidentu, un Gaza, kurā ir Hamas. Un starp citu, viņi savā starpā arī karo. Ir bijuši divi bruņoti konflikti, no kuriem viens saucās karš. Un tas, kā viņi karo, jo arī mediju ziņas rada tādu iespaidu, ka karo tikai palestīnieši ar izrēliešiem. Bet, piemēram, tur jau bija ļoti kolorīts tas karš notika. Tur kaut kāds simts vairāk cilvēks vienkārši no jumtiem nomet zemē Hamas, nu, kurus viņi uzskatīja, ka tie ir rietumkrasta, ka tie ir rietumkrasta, tā teikt, spiegi. Ja? Tad tās iekšējās attiecības ir ļoti, ļoti nedraudzīgas, jebkurā gadījumā. Tagad ir vēl viena lieta, ko cilvēki grib, cilvēki mūsu pusē domā, ka mēs varam tā nosēsties, paskatīties ziņu tos virsrakstus, paskatīties, kas notiek Twitterī puslīs, ticamiem kontiem, un izdarīt tādu loģisku secinājumu, kuram ir vai nav taisnība. Un mums ir grūti iedomāties, ka patiesībā dažādi iemesli dēļ tas vienkārši nav iespējams. Gan tāpēc, ka mēs runājam, nu, pieņemsim, kaut vai bija viens gads, ja nevaldos 2015, kad Irāna izveidoja tad pilnīgi jaunu ekosistēmu, kuras mērķis bija vairs ļoti plašā veidā dot propagandu uz ārzemēm, gan uz iekšu, gan uz ārzemēm. Un 750 miljoni tika ieguldīts. Nu, mēs jau redzam, tas ir vienkārši vairprātīgs cipars. Vēl viņiem ir tāds medijas Irākā, ko viņi kontrolē. Viņi paši izveidoja, viņiem pašiem bija konsultanti. Ļoti labi, viņš ļoti vizuāli arī ļoti labi izskatās. Un tajā ieguldīja 450 miljonus ASV dolāru no naftas naudas, kas pat nebija, nu tad tur kaut kāds grupējums dabūn milzīgu daļu no Irākas naftas ieņēmumiem sev, un tad no tā finansē. Līdzīgā veidā Libānā ir šie te mediji. Un kas ir interesanti, viņi jau nav tikai arābu valodā. Viņi kopš dzimšanas tiek taisīti ar mērķi, lai viņi radītu ziņas, nemaz nerunāt par Al-Jazīru, kurai, protams, ir Al-Jazīra arābu valodā un Al-Jazīra angļu valodā. Katrs no viņiem turklāt ir tikai tā sēne. Zem tās sēnes vēl ir micēlijas, viss šis propagandas tīkls. Un tajā, kā es jums teicu, atslēgas elementi, piemēram, ir dažādi garīgie līderi, kuriem ir savi tie profilu konti.
kas ir miljoniem sekotāji. Turklāt tādi, tos te, piemēram, bija viens musulmaņu sludinātājs ASV, viņam bija pie miljonu sekotāju. Nu, tas ir, tas viņš pārsvarā sludina angļu valodā, viņš pats dzīvo angļu valodā, bet tas ir sekotāju skaits jau tikai ASV. Tas, kas nāca caur šo konfliktu vēl līdzi, un tas ir tas šoks, ko es redzu, ka rietumvalstīm ir ļoti problēmas, nu, ko tagad ar to darīt? Nu, patiesībā nav arī skaidri risinām. Iznāca ārā tā apziņa, ka mēs nezinām, vai mēs varam rēķināties, ka mūsu rietumu valstu iedzīvotāji iestājas par to, nu, par to pašu politiku, par ko iestājas rietumu valstu valdības. Mēs, piemēram, kā rietumu valstu valdība esam par Izraeli, jo mēs redzam, ka tas ir tas, kas ir, nu, pret Izraeli bija vērsts uzbrukums, nevis otrādāk. Ja? Bet tajā pašā laikā mūsu iedzīvotāji uz ielas nobalso pretējā virzienā. Un ko mēs kā demokrātija varam darīt tajā brīdī? Un tā ir ļoti liela problēma, piemēram, Francijā vai Vācijā vai ASV, kur ir ļoti liels kopiens, un kur bija arī ārkārtīgi liela musulmaņu valstu nu, naudas ietekme biznesa struktūrās. Jo tur līdz pat, šodien pat arī bija pat Volkswagenā ir kaut kāda daļa iepirkušies. Ja jūs spratat, tā nauda, viņa ir cilvēki, bet ir vēl arī milzīgs kapitāls. Es pats atceros, kā starp citu Rīgas, nu, to Nasdaq biržu, tas, kurā ir arī Rīgas birža, ja, gribēja nopirkt, es aizmirstu, kura, bet viena no līča valstīm. Man liekas, ka viņiem to neatļauj darīt. Ja. Bet tas ir tīri, lai mēs saprastu, tie nav tāli notikumi. Šī ir pavisam globāla nauda.